Re, viss ēters ir te! Un, kā jau minēts, elektrības cena biržā gandrīz ik nedēļu sasniedz jaunus rekordus. Tāpēc ekonomisti ir skeptiski par valdības lēmumu galu lietotājiem kompensēt pusi no elektroenerģijas sistēmas pakalpojumu izmaksām. Iedzīvotājiem no tā būšot ļoti mazs labums. Elektrības cenas turpinās kāpt, to secina TV Kurzemē aptaujātie Latvijas banka ekonomisti. Visvairāk tas skars Latvijas mājsaimniecību finansiālo situāciju, proti elektrības sadārdzinājums jau šobrīd ietekmē ne tikai elektrības rēķins, bet jāmaksā vairāk būs par gāzi un pārtiku. Ja ir ļoti augstas energoresursu izmaksas, ja ir, kas veicina straujāku inflāciju, tas nozīmē, ka tas nu, sāk ietekmēt arī ekonomisko aktivitāti. Kaut vai tādēļ, ka, teiksim, iedzīvotāju pirktspēja mazinās. Kas ir pirktspēja? Tas ir nu, iespēja, tas, cik daudz cilvēks var atļauties iegādāties reālās preces un pakalpojumus. Tas var veidot diezgan kritisku situāciju ļoti daudzām mājsaimniecībām. Visticamāk nāksies domāt par tām mājsaimniecībām, kuras nu, ir diezgan būtiski atkarīgas no elektroenerģijas patēriņa. Un mēs jau šobrīd redzam ļoti nu, teiksim, tādus kliedzošs gadījums par ļoti strauji kāpju pieaugušiem rēķiniem. Elektrības cenu pieaugumu jau šobrīd novērojuši arī iedzīvotāji. Ja godīgi, es tā cipros nevaru pateikt, bet ar dzīves draugu runājām, ka esam ietekmēti, jā. Mums arī apkura ir uz elektrību, līdz ar to var ļoti just, jā. Uz maniem kvadrātmetriem tas diezgan daudz ietekmēs arī. 5 bērni un vispār, nu, tas nav izdevīgi nevienam. Pagaidām neesmu skatījies, bet mums summā ir kaut kādi, cik kaut kādam, 10 eiro klāt ir pie rēķina, kas agrāk bija. Nekas jau patīkams nav, ko darīt. Lai novērst elektrības sadārdzinājumu sekas, valdība šodien lēmusi tās gallietotājiem uz pusi samazināt elektroenerģijas sistēmas pakalpojumu izmaksas. Taču, kā norāda ekonomisti, ņemot vairāk, ka tās sastāda vien aptuveni trešo daļu no elektrības rēķina summas, realitāte iedzīvotēm šis samazinājums rupi rēķinot būtu lēšams tikai 15% apmērā. Tas jau būs smieklīgi, ja man 10 eiro vairāk, man eiro noņa nosis, tāpat tās maksā 9 eiro vairāk. Nevis tas, kas bija pirms tam, tas tā pasmiešanās. Ir labi, ka tā, jebkura palīdzība ir forša, es tā kā negribētu krist galīgā pesimismā, bet nu jā, nu gan jau, ka daudzām ģimenēm tas visticamāk arī varētu būt tā kā pamatīgs sitiens ģimenes budžetā. Visu šo divu gadu laikā mēs redzam, ka mēs nesaprotam, kuras ir tās mājsaimniecības, kurām ir nepieciešams atbalsts, kur ir tie uzņēmumi, kuriem ir nepieciešams atbalsts. Lai arī valdība jau lēmusi piešķirt vakcinētiem senioriem 20 eiro pabalsts dzīves mēnešos, kā arī plāno paplašināt mājokļu pabalsts saņēmēju loku, SEB bankas ekonomists norāda, ka būs daļa mājsaimniecība, kuras vienkārši nevarēs kvalificēties šādam papildus atbalstam. Šobrīd, protams, tas iet vienkāršākais, ne, bet arī vieglākais ceļš, kas arī saprotams, ka mēs skatāmies mazaisargātās grupas un tās ir diezgan viegli nosakāmas, bet nu, ir ļoti daudz lietas, kuras, teiksim, daudz grupas, kur ir jāpanalizē. Visreālāko atspēju šobrīd ekonomisti ieskatās sniegt PVN samazināšanu, taču koalīcija par šo priekšlikumu nespēja vienoties. Jānis Sproģis Cinis, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.